Kapteinis Andrejs Pilos, mēs šķiem, kapteinis Jūrmala Karlsons, varbūt labi iespēja Ventspilē un viens! Tas sezonas pirmāk ir vārti piespēlē Daniils Turkovs! Tikai jau viss līdz vītīti. Divi no lēks! Sīnīnats vārstāps un ir būvārtos arī! Ventspils ir vadībā, Turni ir vadībā! Ļoti tu savam titulam, savam titulam! Labi piespēl cilvēku no Turkovam, žigājās piespēl un 2-0. Turkovs šķiet, ka deva garā. Tas ir ciečais Jančuk, saņem bumbu. Tātad Turkovam, Turkovs un vārti! Ir iespējas būt vēl vienas vārtus Turkovs, sitīs, ne Turkovs pietru bumbu. Centrēs bija vārtiem Turkovs centrē. Gājās, žigājās Turkovam! Turkovs Jančuka 1-0! Paldies ar trako spēli. Žigājās! Jančuk, žigājās! Žigājās! Tas ir vēl tāds, kāds ir mūsu vīdējs.